Diezgan tuvu pirmajām mājām. Sākās sezona, tad tikai par šeit vien dzīvojās. Un jau diezgan, jau man liekas, ir kaut kāds astotais gads, jau man liekas, šitam tas ir, kad ir tieši spēka vīros un braukā šitam tev šeit trenēties. Tieši šajā Latvijas gāzes angārā Ogrē likts pamats Daiņa Zāģera līdz šim lielākajam panākumam. Uzvarēja spēka vīra Čempionu līgā. Tas lielā mērā bijis iespējams pateicoties kādreizējam spēka vīram, tagad Daiņa trenerim Agrim Kazeļņikam. Tas ir ļoti prestiži, jo neviens no Latvijas vēl nav vinnējis. Tātad no Čempionu līgā tas Daiņas ir vinnējis. Raimonds tur ir bijis pasaulē trešais. Arnoldā trešais ir bijis, manai pieder Ginesa rekords. Es esmu finālā kopvērtējumā bijis otrais Čempionu līgā. Nu, Daiņas sasniedza to mērķi. Daudz treniņu, protams. Un līdz ar to, ja tev ir treniņa, ģimene droši vien ar to cieš, tāpēc, kad ir grūti, jo sportisti sievām un ģimenēm ir diezgan grūti, es tā domāju, tāpēc, kad diezgan daudz laika patērē treniņos, kas, ko varbūt vajadzētu veltīt ģimenēm un vēl kaut visam pārējām. Treniņi šajā sporta veidā neapšaubām ir smagi. Čempionu līgas trons vēl šovasar bija te nereāls. Pēc vairāk neveiksmes sērijas tepat Latvijā Daiņas praktiski bija salūzis. Pēc Latvijas čempionāta viņš man uzrakstīja izziņu, ka visu pametīs mālā, visu pietiek, vairāk nesportos. Tad es viņu uzmundrināju un viņam saka, Daiņa, nu, mēs to zeltu dabūsim. Man tāda nojauta bija. Protams, nāca palīgā Agris un arī pārējie, arī draugs Andrs Bojārs, kas vienmēr cenšas atbalstīt un gan psiholoģiski, gan visādākā, savādākā veidā. Un protams, ka nu, ir jābūt komandas darbam, lai visu to sasniegtu. Daiņš, protams, ir kārtīgi trenējies visu savu spēku vīru karjeru, tomēr tik smagi strādājis kā pie Agra Kazeļņika nebija nekad iepriekš. Ļoti, ļoti smags treniņš. Nu, tur ir tā, ka pa divām stundām mēs Daiņu esam tā mocījis, ka viņš četrāpus rāpa ārā no zāles un pēc tam braucot viņš man zvana saka, ka nevar nosēdēt mašīnā kāpj ārā. Nu, laba slodze viņam tevi virsū. Nu, treniņi viņam ir jā, tādi. Jā, diezgan smagi, jo nu, aizbraucot mājās pēc viņa treniņiem ir pat grūti braukt ar mašīnu, jo tu vienkārši nezin, kur likties, to muguri ir viss jūt. Un tas, tā nakts ir vēl trakāk, kad tu guli mājās, un jo tas organisms ir tā nomocīts. Mums laikam no to ķer baudu, nu, bet kad mēs tur vārtāmies, bet nu redz tas vainogojās ar rezultātiem un tā tad ja tas dod rezultāts, tad protams, kad es esmu gatavs, to visu to iet cauri. Tūri. Svars maidu. Treniņos Daiņam jātiek galā ar dažādiem vingrinājumiem. Ar vienu no tiem tika iepazīstināts tuvāk. Tas ir saucamais krucifiks, ko parasti liek iekšā arī Latvijas čempionātos un arī Čempionu līgā ir gandrīz principā visos posmos iekšā, kur ir jātur. Nu, mums, tiemžēl, viņš ir jātur priekšā. Bet nu, šeit mēs turēsim sānos. Nu, princips ir tas pats, bet nu, ir jātur uz laiku. Daiņš parasti krucifiks var noturēt vismaz minūti. Es vienkārši mēģināšu nekrist kaunā. Acs augstumā. Nav viegli. Kam tagad ir viegli? Kreiso roku bišķi augstāk. Tā vēl varēja turēt. Jā. Kamēr es mēģinu atgūties, Daiņš jau devies pie tradicionālā pēctreniņa vakariņu galda. Glutamīns, kas palīdz atjaunot un pirms. Arī es viņu dzēru pirms treniņa un pēc treniņa, kas arī, protams, nāk kaut klāt BCA. Proteīni arī visādi un arī minerāli vielas ir vajadzīgas organismam. Tāds kreatīnu miks, kas ir arī spēkam un
visam pārējiem, bet nu, principā viss tiek lietot, lai atjaunotos ātrāk pēc fiziskajām slodzēm, jo tās slodzes ir diezgan lielas un tīri ar pārtikas produktiem tu nevar uzņemt to, ko, kas ir nepieciešams mūsu sporta veidā. Tā kā, nu, priekā. Arī tās pagašot. Tagad Dainim priekšā neliels attēlps un gaidīšanas periods. Uzvar čempionu līgā ir spēcīgs priekšnoteikums, lai saņemtu uzaicinājumu uz prestižajām Arnolda Švarcenegera spēkvīru sacensībām Arnold Classic. Līdz šim tajās piedalījies tikai viens latvietis, šī brīža aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Ja būs uzaicinājums uz Arnolda Classic, tad, protams, gatavosimies uz turien. Bet tur ir tiešām svari ir diezgan liela. Tur ir jābūt jātrenējās diezgan daudz. Tā kā es domāju, ka tas arī varētu būt nākošais solis.